man arī bija doma par spēli. Es gribēju aizsākt tādu pastāvīgu kokastu kustību Rīgā. Tagad nav mana ordināla ideja, tāda jau pastāv daudz, kur saucās Permanent Breakfast. Un tā man vispār interesi par kā izraisīt viskaut kādas situācijas, kur pilsēt, ir tiek pieredzēt varbūt kaut kādos atšķirīgos veidos, vai kā mēs paši sev liekam kaut kā justies, varbūt savādāk nekā ierasts. Un tās spēles, tas princips ir tāds, ka kāds rīko vienreiz brokastis, bet tam obligāti ir jābūt publiskā vietā. Un tas ir gan draugiem un dombiedriem un visi tie, kas nu, pievienojās, jo tas ir kā tāds atvērts pasākums publiskā telpā. Kā tā brokastu privātā funkcija tiek savienot ar kaut ko tādu ļoti publisku. Un tad tas kopi kā par tādu maratonu, jo tā nu, veidojas kā cilvēku grupa, un nākamajā reizē kāds cits to rīko kādā citā publiskā vietā. Un tas ir kā tāds pilsētas iziņas un tāds veids. Un tas, ko vajag, ir nu, tāds, vai to uzsākt ir dalībnieki, un tad to vajag dokumentēt un veidot kaut kādu vietni, kur apkopojas stāstu, kas tad izbrokstīs ir pieredzēts. Trešais ir pavisam praktiski ēdienas. Tā, paldies!